Ну ко, Ютуб! Анбоксинг! Nu, re, ka tētis blogo, savējie tiek pie labumiem. LV par savējiem. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija ir sagatavojusi jaunu atbalsta programmu, kas piedāvā Eiropas Savienības fondu finansējumu apkuras iekārtu nomaiņai uz modernām un vidē nekaitīgām apkuras iekārtām ar bezemisiju tehnoloģijām, kā arī pieslēgumu izveidē centralizētajām siltumapgādes sistēmām. Finansējumu saņēmēji varēs būt mājokļu īpašnieki, dzīvokļu un dzīvojamo māju īpašnieki, viendzīvokļu, divdzīvokļu vai mazo daudzdzīvokļu ēku īpašnieki visās Latvijas pilsētās. Apņēmās atrast labāko playlisti. Luīze steidzās, lai paspētu redzēt visu. Kaspars devās meklēt labāko ritmu, bet Mārtiņš ar Līgu visskatāmāko pilsētā. Un kā izrādās, neierastais skan labāk par to, kas austiņās vienmēr malc uz riņķi. Un ja gudri saplāno, visu var pagūt. Kaut reizēm ar nelielu nokavēšanos. Arī labākie ritmi nav tālu jāmeklē. Patiesībā tie mēdz būt deguna galā. Tikai jāatver ausis. Savukārt, ierasto skatu pa laikam ir labi iemainīt pret svaigu perspektīvu uz dzīvi. Piedzīvo neparasto Valmierā. Esiet sveicināti, floorball draugi! Pagājušā nedēļas nogalē Kocēnu sporta namā tika sadalīts pirmais medaļu komplekts šajā sezonā Latvijas floorball čempionātā. Kad par medaļām cīnījās U18 zēnu komandas, šajā nedēļas nogalē tiek sadalīts nākamais medaļu komplekts un kārta Latvijas-Igaunijas jaunizveidotās floorball līgas pirmajam turnīra noslēgumam, kas tiek aizvadīts kā Final Four sacensības, jeb šodien divi pusfināli un rītdien spēles par trešo un par pirmo vietu. Gan šodien, gan rītdien visās četrās spēlēs kopā ar jums būšu es, Dāvis Dedumets. Un sāksim šo floorball zināmā mērā maratonu ar pirmo pusfināla spēli, kura savā starpā tiksies Tallinas Sparta un Lielvārds Fatpipe komandas. Komandas, kas regulārajā sezonā cīnījās savā starpā divas reizes. Katra izcīnīja pa vienai uzvarai un katra uzvaru izcīnīja pretinieka laukumā.
Un šī interesanti, ka šodien trešā savstarpējā tikšanās reize, un šodien komandas tiekās neitrālā laukumā Kocēna sporta namā, tā kā redzēs, kas būs pārāk jau pašā sākumā redzam. Neierasta aina šodien kapteiņa apsēs Lielvārdes komandai Nikam Blumfeldam vēl vairākas neierastas lietas būs attiecībā uz Lielvārdes komandu šajā dienā pašlaik mūsu ekranos Tallinas Sparta, bet šeit arī nominālie viesi no Lielvārdes šodien bez galvenā trenera, bez Kaspara Kreimaņa, kurš tāpatās kā vairāk citi komandas spēlētāji ir apslimuši šajos nepatstāvīgajos laika apstākļos, un šodien kā galvenais treneris šādā līmenī debitēs Aivis Kusiņš, viens no visu laiku labākajiem Lielvārdes spēlētājiem, kurš šajā sezonā pirmo reizi kopā ar komandu tikai pirms šī turnīra parādījās pieteikumā. Viņš šodien kā spēlējošais treneris, lūk arī redzam ar 10. Numuru Aivi mūsu ekrānos. Kā pats teica, cerams, ka šodien nebūs jāspēlē laukumā, varēs nodoties pilnvērtīgi trenera amatam. Kā tas izvērtīsies, tas, protams, atkarīgs no tā, kā iegrozīsies šodien spēle. Par sastāvu vietu vārtos ieņem Raivis Puzuls ar pirmo numuru. Pirmo aizsargu pārveidos Armands Savins numuru 21 un Klaus Kaspars ar 90. Numuru. Uzbrukumā Andrijs Pavlovs numuru 8, Markus Nazārovs numuru 14 un ar numuru 62 Matīs Pēteris Polis. Komanda plāno maču aizvadīt trijos uzbrucēju trīniekos un divos aizsargu pāros, bet tagad pievēršamies Igauņu komandai, kuriem vietu vārtos ieņēma Kristens Kurvals numuru 99, kuram interesants atgadījums iepriekšējā spēlē regulārā sezonas noslēgumā pret Florbola klubu Valmieru. Par to, protams, pastāstīsim sīkāk vēlāk. Pirmajā maiņā laukumā dodās Kaspars Kallions numuru 64, tāpat tās komandas kapteinis Gerdo Unga ar 77. Numuru, ar 26. Numuru Egerts Unga, tātad abi brāļi pirmajā virknējumā, tāpat tās arī Tanels Kasenurms komandas rezultatīvākais spēlētājs. Viņam numur 87 un ko tad nenosaucu Kenu Pānu ar 7. Numuru. Arī viens no komandas neapšaubāmajiem līderiem. Izteikt tātad divi līderi Pāns un Kasenurms. Viņiem abiem attiecīgi 20 un 24 punkti un trešais rezultatīvākais ar 11 punktiem ir Kaspars Kallions. Tā kā visi trīs arī pirmajā virknējumā. Nu, Lielvārdai tātad, kā teicu, vairāk iztrūkumi šajā spēlē, bet nu, rezultatīvākais spēlētājs Armands Savins, kurš gan kā aizsargs ir ierindā. Nu, tam sanācis, kad Kaspars Kreimunds, Lielvārds galvenais treneris, ir tas, kurš visvairāk teica, ka ļoti vēlās, lai komanda iekļūst izslēgšanas turnīrā. Šajā izslēgšanas turnīrā, lai šī sanāk kā tāda laba spēku pārbauda pirms Elvi Florbola līgas play-offiem, kas sāksies tātad nākamajās brīvdienās, bet beigās ne pats Kaspars, ne arī vairāki komandas stabila rotācijas spēlētāji šodien vienībai palīdzēt nevar. Ar to arī maiņu virknējumi, nu droši vien, ka ne tādi, kā tie bija ieplānoti vēl pirms spēles. Un attiecībā uz maiņām tātad komanda spēlēs trijos, uzbrucēja trīniekos divos aizsargu pāros. Otro piecinieku veidos aizsardzībā Ralfs Fridzons numuru 30 un Kārlis Stukāns ar 23. Numuru. Uzbrukumā šodienas kapteinis Niks Blumfelds numuru 7, Oskars Tutāns ar numuru 33 un Rūdis Žukelis ar 6. Numuru. Un visbeidzot trešais uzbrucēja trijo, kurš tagad arī devies laukumā. Didzisnēme, numur 5, Sandris Mihailovskis ar 13. Un Sandris Virsnītis ar 43. Numuru. Un šim uzbrucēja trīniekam klāt nāks kāds no
pirmo divu pāru aizsargiem. Rezervē paliek Gvido Grunbergs, Lauris Kārkliņš, otrs vārtsargs. Un tāpatās rezervē arī Aivis Kusiņš. Bīstama epizode neizdodās noslēgt uzbrukumu Tanelam Kasanurmam. Kasanurms ir visa turnīra otrs rezultatīvākais spēlētājs, viņam 24 punkti. Regulārajā sezonā par viņu maskāks punktu vākšanā bija tikai citas igauņu komandas Jogeves Tahe. Uzbrukuma līderis Artūrs Kruško, kuram 29 punkti. Par cik Kruško ar komandu nespēlē Final Four, tad Kasanurmam teoretiski ir iespējas kļūt par pirmās sezonas rezultatīvāko spēlētāju, skaitot kopā gan regulāro sezonu, gan play-offs. Un tādajā gadījumā viņam ir jānopelna kā minimums 6 punkti. Pelnot 5 abiem būs vienādi, bet Kruško jau tagad ir 20 vārtu guļu, tomēr Kasanurmam 13. Tā kā vidēji 3 punktu spēlē jānopelna Tanelam Kasanurmam, un viņš būs sezonas labākais punktu guvējs. Nu, pateicu jau, ka jā, tie, kas varbūt neskatījās Tallinas Spartas iepriekšējo spēli pagājušu svētdien no Valmieras olimpiskā centra, kad igauņi izlaida 5-1 vadību, nospēlēja 5-5 trešā perioda vidū, bet beigās tomēr guva vēl divus vārdus un triumfēja mačā ar rezultātu 7-5. Tur vienā no epizodēm muļķīgs noraidījums sanāca vārtsargam Kristenam Kurvalam, kurš noķēra pretinieku nūju un aizmet kopa gaisu. Tā būtu 2+10 minūtes, un šādos gadījumos, protams, vārtsarga maiņa notiek, jo vārtsargam ir jādodās uz noraidu spēlētāju soliņa. Labi, ka nebija igauņiem vārtsargs, otrs vārtsargs Remo Merimā, kurš arī devās vārtos. Pirmās epizodes ne tās veiksmīgākās viņam bija, gan Valmiera arī spēja noķert pretiniekus, bet cīņas turpinājumā tomēr izdevās arī Merimā vairākai sekmīgi atvairīt, un Tallinas Sparta izcīnīja uzvaru. Tas tāliniešiem deva otro vietu regulārās sezonas noslēgumā ar 18 punktiem. Ir tikpat punkti, cik pirmajā vietā esošajai Rubenei, bet ņemot vairāk savstarpējo spēļu rezultātus, tomēr Latvijas komanda priekšu cīkstas un noslēdza augstākā pozīcijā par mūsu ziemeļu kaimiņiem. Nu, kas attiec uz Lielvārdu, tad Lielvārdu vēl pirms pēdējās dienas spēlēm nebija nodrošinājuši sev līdzdalību Final Four turnīrā. Bet ņemot vērā, kad Tallinas Sparta uzvarēja Valmieru, tad Valmiera līdz ar to zaudējumu arī noņēma savas pilnvaras cīņā par top 4. Un Lielvārdu pēdējā spēlē Igaunijā, kas sākās gandrīz līdz ar Valmieras spēles beigām, jau devās laukumā kā Final Four dalībniece, un tajā spēlē izšķirās Vaiviņa, finišēs trešajā vietā un spēlēs ar Tallinas komandu pusfinālu vai ieņems ceturto vietu, un pusfinālā tiksies ar Kocēnu Rubeni. Par cik Lielvārdu, lai gan nunāca sākotnēji iedzinējos, prāt izvarēt ar 8-6, un tas viņiem deva trešo vietu, un tāpēc mēs šodien pirmajā pusfinālā redzam Lielvārdu pret Tallinu. Un pēc tam vēlāk pēcpusdienā otrs pusfināls Kocēnu Rubena pret Cēsu Lekringu. Nu, kamēr par iepriekšējām spēlēm, tad redzu, kad jau man jau tādas aizdomas bija, ka arī Oskars Tutāns pašlaik negatavojās spēlēt. Viņš garajā džemperī, rezervis soliņa tālākajā galā, un viņa vietā rotācijā darbojās Gvido Grunbergs kopā ar Blumfeldu un Žukelu. Otrajā maiņā savinām laba pozīcija, bet tomēr netiek viņš līdz metienam, un pēc tam arī piespēle uz Dīdzi Nemi nav sekmīga. Igauņa ātrā pārējā, kas noslēdzās ar Kermo US metienu. Otrā maiņa laukumā Igaunijas vienībai. Igauņi pret Valmieras komandu, jā, teicam, izmantoja valmieriešu kļūdas. Ļoti daudz dāvanas tika izsaiņotas, aizskrienot pretizbrukumos un gūstot vārtus, kas beigās arī deva panākumu. Bet te metiens no distances Sandim Mihailovskim, nospēlētas 5 minūtes un 46 sekundes. Mača rezultāts ir atklāts.
Un Sandis Mihailovskis gūst savus trešos vārtus turnīrā. Viņam trīs vārti, viena rezultīva piespēle, četri punkti, bet jāņem vairāk, ka Sandim šī ir tikai trešā spēle šajā turnīrā. Tā kā ļoti maz viņš ir spēlējis, bet nu vārts vidēji virs viena punkta spēlē. Lūk arī Sandis mūsu ekrānos. Netverams, padodās metiens no distances, ar to netiek galā pretinieku vārdzargs. Un cīņas rezultātā tad atklāts 1-0. Latvijas čempioni ir tie, kas pirmie izvirzās vadībā šajā mačā. Nu, vairāk ar bumbu pašlaik arī ir. Liela vārda Fat Pipe, tā kā var teikt, ka visu notaļ pelnīt. Viņi ir pirmie gūši vārdus, atklājuši šīs spēles rezultāti. Lūkosim, kāda būs igauņa atbilde. Mēģina Kalins komanda pieturēt bumbu, jo pašlaik viņiem daudz sanāk spēlēt bez spēles priekšmetu. Ļoti pārsteidzās Kēns Pāns. Soci saka, ka izspēlē jānotiek netālu no Igaunijas komandas vārtīm, bet Kēns Pāns jau bija gatavs ievadīt bumbu spēlē. Ļoti tuvu. Ļoti tuvu Raivi Puzuļa sargātājiem cietoksnim. Pāns iet uz velkošo metienu, bet viņam trīs pretinieki virsū. Bumba tiek atņemta Grunbergs. Caur aizsardzību, aizsardz pozīcijās nonācis Niks Blumfelds. Skanāls Fricons devies tuvāk pretinieku vārtiem. Fricons laba piespēle uz Žukeli Rudim. Metiens neizdodās. Pārķer bumbu stukānam pieslēdz virsnīti un zem vārtu pārlikņa, var teikt jau veterāns. Iestāda bumbiņu vārtos 2-0. Liela vārdu Fatpipe par Tallinas Spartas. Lielajiem trumpiem ar ādro pārēju no aizsardzības uzbrukumā noorganizē vārtu klubu Kārlis Stukāns. Pārķer bumbu un ar nuisnēto pusi atrod Sandri virsnīti un izcilu trāpu. Liela vārdus 43. Numurs. Zeme pārlikņa virs pleca un nekādi varianti vārtos nav šajā epizodē Kristenam Kurvalam 2-0. Latvijas komanda dubulto savu pārsvaru. Cīņas sākums ļoti sekmīgs padevies Liela vārda Fatpipe komandai. Mihailovska vārtu klubā nepateicu, kā ar rezultīvu piespēli atzīmējās. Liela vārda Fatpipe rezultīvākais spēlētājs turnīrā. Armands Savins, kuram līdz ar to jau 14 punkti. Un tikmēr igauņu nedienas turpinās. Pārkāpums pret Dīdz Nēmi un uz sodīto spēlētāju soliņa laiks doties Rejo Kulvī. Vienam no pieredzējušākiem. Igauņu komandas spēlētājiem 92. Gadā dzīmis florbolists. Un lielvārdai, jeb nominālajiem viesiem iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā. Sandrim Visnīgam šī ir otrā spēle, kurā viņš ir komandas pieteikumā. Viņš nopelna savu pirmo rezultatīvitātes punktu šajās sacensībās.
Kārlis Stutnāks tikmēr izlaidis tikai vienu spēli. Un nopelnījis trešo punktu, viņam 2 plus 1. Bet tagad vērojam skaitlisko vairākumu lielvārdu Fatpipe komandai. Savīns Mihailovskis no pozīcijas, no gandrīz no kuras viņš jau vienus vārtus ir guvis. Redzam atkārtējumā Mihailovskis metiens, kas tiek bloķēts. Tikmēr jau latviešu komandu turpina veidot uzbrukumu vēl viens Mihailovskam metiens. Šoreiz to bloķē Kensi Pāns. Lepteic par spēles soģiem. Mārtiņš Larinovs, Aivars Māliņš šodien vada šo pirmo pusfināla spēli. Stukāns labi domājas piespēli gar vārtiem. Šodien kapteiņš Nīks Blumfelds negaida šo piespēli. Stukāns. Vēl 45 sekundes vairākums lielvārdu Fatpipe komandai. Stukāns met. Un tiek ar šo raidījumu tiek galā Kristens Kurvals. Nu nevar ņemt bumbu puzuls, viņš to arī nedara. Pusminūte vēl vairākums. Labi iziet Mihailovska diagonāle uz Stukānu. Kārlim noraujās metiens. Pēdējās 10 sekundes skaitliskais vairākums. Lielvārdu Fatpipe komandai. Jau gatavs kūvi leka laukumā. Nesaprotās Lielvārdas vienība, bet arī Gauņu vienkārši met bumbu pēc iespējas tālāk. Janus Kase ir tas, kas aizrēda bumbiņu tālāk no saviem vārtiem. Nu, gan tā jau ir atpakaļ Igauņu laukuma pusē. Mihailovskis individuāli no tādas pozīcijas Sandis nešķirs par metiņu. Un drīz vien pēc tam bumba arī tiek pazaudēta. Ar Savins tālo piespēju līdzīgā veidā jau lielvārdu tika pie otrajiem vārtiem. Nebija tālu, lai gūtu arī trešos. Beidzot viens no pretuzbrukumiem Igauņiem, bet kāsu norma mētiena līnijā Markus Nazaros. Pagaidām Igauņiem nekas nesanāk ar aizskriešanām pretuzbrukumos, kā viņi guva lauvas tiesu vārtus iepriekšējā spēlē pret Valmieru. Un kā viņi ir guvuši lielu daļu vārtu šajā turnīrā. Tallinas Spartai šīs ir vienīgās tādas oficiālās spēles sezonā Latvijas-Igaunijas čempionātā. Vietējā Igaunijas līmenī spēlē viņu otrais sastāvs, bet te 3-0 panāk Oskars Stutāns. Vai tik tā nebija viņa pirmā iznākšana laukumā šodienas spēlē? Ļoti priecīgs arī Aivis Kusiņš, kuram pašlaik ļoti sekmīgi debija galvenā trenera pienākuma izpildītāja statusā. Markus Nazāraus uz kreiso malu Tutānam. Oskars pilnīgi brīvs met bumbu vārtos. Brīdī gadu uz tablo 11 minūtes un 11,1 sekunde. Jebšu 5 vieninieki. Lielvārda pie sava gūto vārtu skaita. Jā, var iezīmēt ciparu 3-0. Teika pirmā perioda vidū graujošs sākums nominālajiem mājnieku saimniekiem. Tallinas Spartai ļoti neveiksmīgi iesākusies cīņa. Oskaram Tutam šī ir 9. Spēle, te gan ir 3-1. Ļoti ātri izdodas Tallinas Spartai vienus vārtus atspēlēt. Pabeidzot par Tutānu, viņam 5 vārti, 4 rezultīvas piespēles. Tikmēr mēs vērojam atkārtojumā, kā tiek norganizēts vārtu gūmas. Kas iespēlē vārtu priekšā, netrāp kā nākas pa bumbu. Vārtu priekšā esošais Sanders Savī, bet tur ir cits Savī. Stenvers Savī, kurš dabu bumbiņu vārtos no labās malas un 16 sekundes Tallinas komandai bija nepieciešams, lai vienus vārtus atspēlētu. Stenveram Savī arī 9 punkti, 4 vārti, 5 rezultīvas piespēles no spēles intrigas viedokļa. Protams, labi, ka izdevās
šos vienus vārtus atspēlēt. Sanderam Savi, kurš netrāpīkā nāks par bumbu, ir fiksēta rezultatīva piespēle. Tallins komandas līdz šim vienīgajos gūtajos vārtos. Klaus Kaspars pārķer bumbu laukuma centrā. Savīns neiziet diagonāli līdz Sandrim Virsnītim. Pagaidām online protokolā parādās, ka trešos vārtus lielvārdas labā gūs ir Kārlis Stukāns. Vai nu nesaklausīja, vai nepareizi pateica, bet nevis 23, bet 33 bija vārtu guvējs. Lielvārdu pētpēj bija komandas labā. Nu jau ir veikti precizējumi un visu korekti. Oskaram Tūkānam ir fiksēts vārtu guvums. Polis viņa metienu bloķē Hunga. Tallins komandas kapteins. Zārovs rezultīva piespēle. Tūkānu vārtu gūmā. Klau Kasparu metiens un vēl vienreiz nesevišķi veiksmīgi nospēlē Kurvals. Pagaidām netā veiksmīgākā spēle Kurvalam. Sezonas sākumā praktiski visas spēles, kuras vēroja, vārtos darbojās Remo Merimā, bet tagad otro maču uzmās pēc kārtas. Vārtos ir stājies Kristens Kurvals. Spēle līdz ar Tūkānam nenonāk. Vēl viena epizode, kur jāiesaistās cīņā ar Raivim Puzulim. Šoreiz Jānus Kasa met, vēlreiz Kasa. Šoreiz ļoti neveiksmīgs metiens. Gandrīz trāpa Ivaram Jēkabsonam, kurš no viplošas vēro šo spēli. Vēro savus pretiniekus rītdien. Viena no šiem komandām stāsies pretī, ko cēnu Rubenai Rītens. Tas, ka nav skaidrs vai pa pirmo vai pa trešo pozīciju. Ko cēnu Rubenai vakarā uzsāks spēli. Savu pusfināla spēli pret Cēsu Lekriņu. Protams, arī tā spēle mūsu portālā būs vērojama. Blumfelds labi pozīciju metienam. Niksi diezgan ilgi kārtojās metienam, beigās atspēle Fritsonam. Un brāls Fritsons gūst vārtus. Nu šķiet, ka nedaudz patraucēja vārtsargam arī Kārlis Stukāns. Viņam tur izsita nūja. Nu, tieši metiena brīdī jau Kurvals bija gatavs. Bet pirms tam nedaudz šīta epizode Kurvalam ar Stukānu. Kārlis savāca atpakaļ bumbu, bet šķiet, ka Vārtsargs tomēr bija nedaudz izslēdzies no spēles. Un Rūdis Žukelis lieliski atroda Ralfu Fritsonu, kuru Vals var ceturto reizi mačā meklēt bumbiņu vārtu tīklā. Lielvārdai atkal plus 3 uz rezultātu tablo. Ralfam Fritsonam 10. spēle, 3 vārti. Un viena rezultīva piespēle, 4 rezultatīvitātes punkti. Rūdim Žukelim rezultīvu piespēli, viņam 5 plus 1 līdz ar to šajā sezonā. Igauņiem vēl 5 minūtes jāspēlē cīņas pirmajā trešdaļā. Kents Pāns un Klaus Kaspars cīņā par strīdus bumbu, bet
Pārsa medbumu pāri visam laukumam, atdot to Igauņiem. Lielvārdu veids. Ātri sastāvu nomaina. Šitā Guido Grinbergs vairs nav iesaistījies uz spēlē pēc tam, kad Tūtāns devās laukumā un uzreiz atzīmējās ar vārtu guvumu. Gribu pateikt, kāpēc es nevarēju spēlēt pirmajās nomaiņās. Kasinurs uz vārtu priekšu, Kalions netrāpa pa bumbu, bet tur traucējis ir Armands Savīns, un tas arī ir bijis iemesli. Kāpēc Kaspars Kalions nevarēja raidīt bumbu vārtos. Unga, es ir Kalions. Kents Pants bloķē viņa metienu Markus Nazarovs. Diezgan aktīvi trenera amatā ieties Aivis Kusiņš. Šajā sezonā vēl nav aizvadījis nevienu spēli. Šī ir pirmā spēle, kad viņš ir komandas pieteikumā. Mēs jau pats aptuveni nedēļu atrenējies. Sāra doma. Uz pilniem apgriezieniem iesaistīties cīņā Elvi Floorball līgas izslēgšanas turnīrā, kur Lielvārdai 4. Finālu jātiekās pret Cēsu Laikringu 2. Sezonu pēc kārtas. Izlaužās virsnīca caur trijiem pa centru. Vēl arī spēja izdarīt metienu, kasa gan to bloķē. Mihailovskis pamatīgi savalkās aizsardzībā Igauņi. Grūti ir pašlaik Tallinas komandai klājas aizsardzībā. Grūti klājas arī uzbrukumā. Pēdējās 2 minūtes spēlēs pirmajā trešdaļā. Skatās, ka pirmais periods aizritējis ar diezgan izteikti Lielvārdu Fatpipe pārsvaru. Gan rezultātu ziņā, gan arī parādītā snieguma ziņā. Lungas metiens virsnīca bloķē, pazaudē kuri bumba. Es bumbu cenšu iegūt nemet, tas gan nesanāk. Pants uz vārtu priekšu, bet Stukanci nolasa situāciju. Kasanurms no Asalēņa. Šāds redzības nav, bīstams ar Raivim Puzulim, un viņš ir pārlēs no šo metienu spēju neutralizēt. Cenšu ievadīt uzbrukumu, bet Unga ir bumbas ceļā, līdz ar to spēles priekšnes atstāja. Laukuma, nu šeit cik spēlētāji laukumā Igauņiem, tomēr ir 5. Ļoti gausi devās uz maiņu, bet tie, kas gatavojas nākt laukumā, tie pacietīgi arī stāvēja uz aiz barjerā, aiz laukuma apmalēm. Savīgs vēl ātrumā pāri. Visam laukumam brīdī, kad sākas trešdaļas pēdējā minūte. Armands no Asalēņa, metiens nav precīzs un neviens arī bumbiņu neskar. Lielvārdu Fatpipe komandai jāatgriežas savā laukuma pusē. Skatāmā vēl vienreiz Armanda metiens. Un nomaiņas veica
tālinieši. Trešais ir Heimsa laukumā uz pēdējo uzbrukumu. Germo UE un pēc tam arī pārkāpi noteikumus. Un vēl dabū divas minūtes par nesportisku uzvedību. Viens no retajiem, viena no retajām nomaiņām ir trešajai maiņai šodien, un tā beidzas ļoti slikti. Smāliņš ilgi neklausās, ko viņam īgauņu valodā visticamāk mēģina pastāstīt Germo UE, vai arī tiešai vars ļoti labi saprot īgauņu valodu. Ātri viena aizsūta UE pārdomāt dzīvi uz noredo spēlēs soliņa līdz ar to periodu pašā izskaņā. Ja otrais vairākums lielvāļu pēc Pepe komandai pirmo neizdevās realizēt, tagad vien dažas sekundes vēl līdz pārtraukumam. Mihailovskam metiens tiek ar to galā vārtsargs un tas arī pēdējais notikums cīņas pirmajā trešdaļā 4-1 lielvāļu pēc Pepe ievērojami pārāk. Pašlaik vai igauņiem izdosies atrast pretzāles cīņas turpinājumā, to mēs vērosim jau pēc pārtraukuma. Nav liepēja sēli. Vējš tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas siers ir no Francijas. Tur arī ir Elvi. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvi. Elvi par savējiem. Kura bija tava labākā komanda, tava ideālā komanda, tavākā, nu, komanda tā kā, ko tu veidoji? Kura tā bija? Nē, nu bija divas komandas. Viena bija, nu, ar ko es lielāko kaifu dabūju, tas bija ar, tad, kad bija Fergusons ar Timons, jā, ar Timons un Šneps un bija Bagātskas un Štelmachers. Un es to pateikšu tā, nu toreiz mums ļoti, nu, toreiz es varbūt bišķi, nu, mēs ar Reāli kodam, mēs zinājām Obradovičs Madrides, Reāli Madridē. Mm-hmm. Un mēs Rīgā, es Pilna izdarīju, sporta pils toreiz. Es izdarīju kļūdu toreiz, ka paklausīju, nezinu, ko paklausīju, Bagiju. Bagijs tas čīkstētājs vienmēr ir bijis. Nu, tur tas Timons tur vakar bija kaut kur bārā, un viņš nevarēs to ar lausku nosekt. Viņš ir dod āzacim, ja? Nu, vai kaut kā tā. Jā, mēs iedēm āzacim, un tas tā kā iespēlējās, viņš tur pilna maisa samet mums iekšā, un mēs Rīgā zaudējām virs 10 punktiem. Un tas arī izšķīrās, bet tur mēs parādījām tālāks pārgājis uz to, un mēs tur ļoti labi basketu, nu, piemēram, 15 acis priekšā viņam, Madride. Tā kā tā bija, nu, tur bija tā, va, tur bija spēlētājs Timons, ar kurš varēja spēlēt no 1 līdz 5. Es viņu liku gan pirmo numuru, gan piekto. Tu iedomājies, va tādu. O 5 ar viņš varēja? Jā, nu, es sapratu, un tā bija tā mana ideālā komanda, kad man bija tāda spēlētāja, ko es varēju, kā es varēju. Un tā es tur jaunos varēju iemest iekšā, un viņi tur nemaisīja. Sandis jau toreiz arī ienāca laikam, jā? Visus tā spēlē, visus skolu. Tā kā otra komanda bija, par trīs komandas. Otra komanda bija tā 99. Gadā Holden.
kurā mēs ar Žalgiri, nu Žalgiris bija Eurolīgas čempions. Mēs trīsreiz ar Žalgiri spēlējām, trīsreiz 2 punktus zaudējām. Trīsreiz, vienreiz Emirātos, vienreiz Baltijas finālā un vienreiz regulārā čempionātā, regulārā. Nikolas toreiz jau bija, nē, Nikolas nebija. Tad bija toreiz bija Holdens un Štrams bija. Štrums vai kā viņš? Šturms. Šturms bija, jā, Šturms bija. No tiem nebija man tur Helmans bija, okay. Nebija toreiz, ja. Toreiz bija ļoti laba komanda, mēs arī, nu, baigi labi spēlējām. Finālā Baltijas tajā neblāda, nu, divi atzi zaudējām un bija pēdējais metiens mums. Mm. Tā kā bija, tā bija laba tāda, nu, nu tāda sportiskā viedokļa bija. Nu, un trešā? Un trešā komanda bija tad, jau pašās beigās bija, Askonto jau bija. Tad bija Askonto, kad 2003. Gadā bija visi latvieši, Ostlers ar Wilsonu. Bija sezonas sākumā, nu mēs baigi labo basketbolu spēlēm. Nu baigi, nu un tad visi 10 vai 12 bija visi latvieši. Mm. A Biedriņš vēl bija jauns, 16 gadīgs. Visi tur Blums, Janičenoks, Valter, Vītos, tur visi bija. Jakovičs. Un pēc tam visi izbrauca. Nē, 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 visi tad beidzās, ja, tos konto. Nu tā bija tāda, nu, virsotne, ka to var visus savus audzēkiņus var savākt, visus savus apkārt un Un viņi vienotā komandā, un toreiz tur Ventspilī bija par 3-4 ārzemniekiem un tā, vai cik tur. Nu, visiem bija, kā teikt, un, man, un tie bija nākošie, kas tā, tā, to Latvijas izlases veidoja. Un tie bija tādi trīs labas komandas, nu, ar kuriem bija ļoti interesanti strādāt. Mm-hmm. Tā kā es biju, nu, tie laiki bija labi laikā kā klubu treneri. Barista no Kalngalēs! Tētis blogeris vai tētis barista? Elvī visi savējie. Elvī par savējiem. Esam apakaļ kocā Porto namā, kur turpinās pārtraukums pēc pirmās trekpēdējās Latvijas Igaunijas pusfināla pirmajā spēlē starp Tallinas Sportu un Lielvārdu Metpaipi pēc pirmā perioda diezgan pārliecinoši 4-1. Pārsvars komandai no Latvijas Lielvārda Metpaipi vienībai redzam labākos momentus no pirmā perioda jau ar pašu trešdaļas sākumu. Krietni aktīvāki bija Lielvārds florbolisti. Metena attiecība gan diezgan līdzīga, 8-6. Esam kā tiek gūti pirmie vārti. Armands Savīns piespēlē un Sandis Mihailovskis ar velkošo metienu pārspēj Kristenu Kurvalu. Pirmo reizi 1-0. Pēc tam uz rezultātu dubulto pretuzbrukumā Kārlis Stugāns ar nesnērto pusi piespēlējot Sandriem Virsnītiem un Sandris gūst monāsadījumā līdz šim skaistākos vārtus mačā 2-0. Turpinājumā par šo pārkāpumu pret Dīdzinēmi Lielvārdi iegūt iesības spēlēt skaitliskajā vairākumā. Vairākumu gan realizēt neizdevās, taču tas netraucēja mača 12. Minūtē
pārsvaram tapt 3-0. Lūk, Markus Nazarovs piespēlē Oskaram Tūtānam, kurš, manuprāt, pirmo reizi trešajā iznāka laukumā un uzreiz gūst vārtus. 3-0, tiesa pēc 16 sekundēm. Igauņi spēja rezultātu atspēlēt, kad piespēli no kreisās malas izdara Jānus Kase. Neveiksmīgi pie bumbiņas mēģina tikt Sanders Savī, taču tā atlec pie cita Savī, pie Stenvera Savī, kurš vienus vārdus atspēlē, bet vēl pēc 3 minūtēm labs metiens no distances ar Alpam Fritsonam. Rezultatīva piespēle Rudim Žukelim un 4-1 pēc 20 minūtēm. Turklāt vēl otrā perioda sākumā minūte un 44 sekundes iespēja skaitliskajā vairākumā spēlēt Lielvārdu Fat Pepi komandai, jo Kermo UE par runāšanu ar tiesnesi nopelnīja 2 minūšu noraidījumu periodu pašā izskaņā. Tādējādi Lielvārdai būs iespējas vairākumā savu pārsvaru vēl vairāk nostiprināt. Pēdējās sekundes rezervisti dodās malā. 5 vīri katrai komandai nākā laukumā, lai uzsāktu cīņas otro periodu. Dod signālu, ka mačs var atsākties. Nostājās uzreiz vairākumu izspēlēja Lielvārdu Fat Pepi komanda. Tiesa no distances Mihailovskim neskar neviens bumbiņu. Sīgi to atdod Igaunijas vienībai. Polis, Savins, Tūtāns, Mihailovskis un Blumfelds laukumā. Polis met aizmet garām. Pirmais piek atlaišu ar Tūtos ir Tūtāns. Viņam uzreiz nevar attīstīt uz Tūtumu. Mihailovskis metien blokē UE un pēc tam uz UE, bet Unga. Pēc tam met bumbu pēc iespējas tālāk pāri visam laukumam. 40 sekundes ir skaitliskais vairākums šodienas nominālajiem viesiem no Lielvārdas. Atgūst bumbu Mihailovskis tū pretinieku vārtiem. Spēlēt pozicionāli Lielvārde vēl pēdējās sekundes vairākumā. Nu, vai tiešām būs 2 no 2 izturēt mazākumu Tallinas komandai. Un tā arī ir. UE ir atpakaļ laukumā. Spēle var turpināties formatā 5-5. Gunfelds pārķer bumbu. Šīta viena pīrueta, manuprāt, bija lieka. Un vēl viens noraidījums. Jānus Kase par pretinieku bloķēšanu. Trešais noraidījums Tallinas Spartē. Nu, šādā veidā atspēlēties būs ārkārtīgi sarežģīti. Pašlaik disciplīna iegāž Tallinas komandu. Vienīgās glābiņš tas, ka pašlaik diezgan slikti ar vairākumu realizāciju klājās Lielvārdai. Tie paši vīri laukumā vienīgais, ka Stukāns ir nācis poļa vietā un tieši Kārlis arī izpilda metienu, kas gan nav
sekmīgs. Bumeņa lido diezgan stipri garām vārtiem. Kalovski nāk metiens. Un tagad iekrītīgi Gauņa aizsardzībā. Vai izdosies saraustīt? Saraustīt izdodās, bet uz Tukānu metiens. Manuprāt, pa vārtu stabu, bet pa cik Kurvals ļoti priecīgs bija. Iespējams, skāra bumbiņu. Kurvals tiek galā. Vēl minūte, vēl vesela minūte vairākums Lielvārdes komandai. Var teikt arī Lielvārdu, 4 minūtes būs nospēlējis praktiski bez maiņām. Savīns sāsnāt situāciju, bet netiek tuvāk vārtiem. Lūkāds ārpus bumbu savai vienībai. 20 sekundes Janusam Kase būs noraidīto spēlētājs soliņa. Nevarētu teikt, ka pārāk daudz bīstams epizodes spēja izveidot Lielvārdu vairākumā. Tagad vispār var teikt 4 minūtes pēc kārtas viņi būs spēlējuši skaitliskajā vairākumā. Kase ir atpakaļ laukumā, Mihailovska metiens nav sekmīgs. Un Tallinas Sparta ir izturējuši arī šo noraidījumu. Spēlvārdu priekšā. Ir veiklāks par Klau Kasparu. Kasa mums netiek viņš garām Savinam. Gauņi izturējuši 4 minūtes mazākumā mēģi rast pret zāli saviem oponentiem un gūst vārtos 2 pret 4 panāk Kens Pāns. Tā kā teic, ka diezgan augstu cenu maksā par saviem noraidījumiem Igauņi, bet viņi savas iespējas sagaida, iztura viņu skaitlisko mazākumu. Un šeit jāsaka arī nebez veiksmes palīdzības Kenam Pānam izdot dabu bumbu vārtos. Rikošets no Klava Kaspara kājas, bet tas vairs nav tik būtiski. Igauņi atkal ir tikai 2 vārtu attālumā. Lai gan cīņa, tāpat kā pirmajā periodā aizsit ar diezgan lielu teritoriālo pārsvaru Lielvārdei. Rezultāts nav tik drošs, lai Lielvārda varētu atļauties samazināt apgriezienus. Skatīsimies, vai tiks ierakstīt Kenam Pānam vārti. Tugāns mediens Trāpoviņš savam komandas biedram Rūdim Žuklam. Jā, Kenam Pānam ir ierakstīts vārtu gūms. Viņam 14 vārti turnīrā, 21. Rezultatīvētais punkts un rezultīva piespēle Egertam Ungam, kuram līdz ar to 2+7, 9 punktiņi šajā pirmajā sezonā Latvijas Igaunijas Florbolīgā. Vēl viena epizode. Un tagad būs arī pirmais noraidījums Lielvārdai. Ralfs Fricons pārkāpj noteikumus tieši pret Kermo Ue, kurš par runāšanu dabūja 2 minūtes pirmā perioda izskaņā. Un līdz ar pirmā perioda beigām Ue vēl devās runāties, diskutēt ar Aivaru Māliņu. Un tiesnesis tā teikt pieklājīgi pasūtīja Igauni atpakaļ uz rezervistu soliņu. Neielaižoties nekādās
papildus diskusijās. Katrā ziņā Lue bija ļoti neapmierināts ar to, ka viņš dabūja 2 minūšu sodu. Bet tagad Tallinas spārtāja pirmā iespēja spēlēt skaitliskajā vairākumā. Izdodas iemest un mums ir vienu vārdu spēle, kas no intrigas viedokļa būtu tikai un vienīgi pateicīgs brīdis. Kalions aiz pretinieku vārtiem atbruņo no bumbas Savinu. Kas norms pagaidām tanels vēl nav. Un ar ko ievērības cienīgi šajā mačā izcēlies. Kalions izcīna bumbu dūciņā ar Savinu. Kas norms? Ungā. Mans un otrs no Ungā. Megerts Ungā no vārtu priekšu. Mēģina izdarīt metienu, bet tas tiek bloķēts. Laba izspēle, Kalions pārāk ilgi. Mēģina pieņem bumbu un tikmēr Raibis Puzuls ir paspējis pārvietoties vārtos, ieņemt pozīciju. Bija ļoti tuvu tam, lai Igauņi gūtu trešos vārtus cīņā. Lūk šeit Kalions ilgi gatavojas metienam un tikmēr Raibis Puzuls ātrā lēcienā ir atpakaļ pozīcijās. Un rezultāts nemainās. Vēl 45 sekundes vairākums Igaunijas vienībai. Pazaudē bumbu Blumfelds Tutānam un Osis aizmet garām izgājienā viens pret viens ar pretinieku vārtsargu. Nu, labi iespēja bija Tutānam tik pie savu otrā vārtu bumbu šovakar. Vēl pēdējās sekundes ar Tallinai vairākums. Šeit nevienai no komandām. Vairākumā neizdodas atzīmēties ar precīzu mētienu un neizdosies tas arī Igauņiem, jo pēdējās sekundes Fritsons ir atpakaļ laukumā. Komandas cīņa turpina formātā 5-5, pārķi ar bumbu Blumfelds. Prasa noteikumu pārkāpumu pret sevi, bet svilpe neatskan. Spēle tiek pārķerta. Trešajās vietnējums laukumā Igauņiem. Mazi spēlē pirmajā periodā, kad iznāca laukumā dabūja 2 minūšu sodu. Rīks ar 2 minūšu. Kārlis Oskars Rīks ir rezultīvi sāka. Jauni žodoto turnīru sāk ar 3 vārtu gūmiem. Izbrauktu spēlēt Cēsīs pret Lekringu. Sezonas turpinājumā vēl ir 5 precīzi metieni, 8 punkti. Visi ar vārtu gūmiem ir šodos ar 96. numuru. Egerts Unga, Pāns uz Peteo Malu Kalionam, tālāk Gerdo Unga. Diezgan izteikšu, ka pirmais rūpnēms ir pārāks par saviem kolēģiem. Tallinas komandā šoreiz gan Egertam Ungam tiek fiksēts noteikumu pārkāpums. Un pasaulē bumbu Guido Grunbergs, kuram arī reta nomaiņa laukumā. Svilpe bumiņa lielvārdai. Ātrīvat bumbu spēlē Kaspars Polis met, bet tur pretinieka kapteinis Gerto Unga metiena līnijā.
1-0. Uzvar Tallinas vienība. Mārkos mums jau dod divu vārtu spēli. Sapinstinās nedaudz Kalijons un neaizskrien. Ātrajā pārējā Igauņi. Tagad ātro pārēj mēģina jau liela vārde. Nu, labi, pēdžot vārtos darbojas ar Kurvalas. Tiek galā viņš ar Nika Blumfelda metienu. Padodās Jānusam Kasem. Rītdien spēles sāksies 1 stundu agrāk. Šodien pirmā spēle 2, otrā 5. Tad rītdien par bronzu pilsnes 1 spēle. Un pēc tam 4 cīņa par 1. Vietu šajā jaunizveidotajā turnīrā. Girsnītis. Es nāk arī Sandrim metiens, bet viņš spēj saglabāt bumbu. Labi domāt piespēle, bet gandrīz beigās izvirza pretinieki. Aizgāja nav viens uz viens ar savu vārtsargu. Aiz Virsnītis neizved bumba līdz savinām. Igauņais vairāk un vairāk mēģina tikt pie saviem ierastajiem, iemīļotajiem pretuzbrukumiem. Trešajā periodā arī Aivis Kusiņš ņems nūju rokās un dosies laukumā pašlaik. Es tās, ka viņš vēl to neplāno darīt. Kasa norma metiens Markus Nazārevs un tiem bloķē. Pirmo reizi turnīram pieteiks tātad Aivis Kusiņš. Pirmo reizi maču, tā teiksim. Turnīram pieteiks arī Maikls Nazārevs, ka neviena spēle nav. Bija kopā ar komandu Latvijas Igaunijas Florbola līgā. Ege Cunga. Esam Kalijonu. Arī Igaunijas izlases sastāvā. Mēs spēlē pasaušanā kvalifikācijas turnīrā Liepājā, kur Igauni, tāpat kā Latvijas izlase, spēja izcīnīt ceļu zīmes uz pasaules labočiem fināla turnīru, kas šī gada decembrī norisināsies Zviedrijā. Žukels atgūst bumbu pretinieku laukuma pusē. Izdarīja metienu, kas tiek bloķēts. Vēl aizvien. Lielu vārdu netiek pie vārtu klubu spēles otrajā periodā, arī pēc Kārļa Stukāna raidījuma bumbas kuras garām vārtiem un 3-2 pārēj Igauņiem. Pie spēle uz pretējo malu, bet Egercunga vēl nav ieņēmis pozīcijas. Pāns vārtu priekšā un tiek pie metiena. Pavirši nospēlēja aizsardzībā lielu vārdu un Stenvers savī, tomēr tiek pie metiena no tos distances. Raivis Puzuļs gan ir vietā un tiek ar šo raidījumu galā. Viens metiens Puzuļs atsimt un pēc tam to arī nofiksē savās rokās. Vēl viens metiens statistikas ailītājs Igauņiem. Vietā ar raidījumu Rausu Fricons. Vēl
Joņi ir aktivizējušies trešdaļas otrajā pusē. Bet tagad var tikt sodīti un tiek sodīti Sandis Mihailovskis būs savus otros vārtus šovakar. Jeb pareizāk droši vēl būtu teikt šodien un 5-2. Tālinieši bija aktivizējušies ilgāku laiku, uzturējās pretinieku laukuma pusē, bet šeit ātra pārēja no aizsardzības uzbrukumā. Tālu piespēle Kārļa Stukāna izpildījumā, vai tu skāri būtu bīdu stēmi vai ne, to skatīsimies, kas tiks ierakstīts spēles protokolā, bet Mihailovskim otrais precīzais metiens, viņam pirmie vārti spēlē un pašlaik arī pēdējie šajā mašā ceturtie turnīrā kopumā. 5 rezultativitātes punkti un 5-2 uz rezultātu tablo. Saklausīju informatoru, tad rezultīvas piespēles nebūs nevienam. Tad no Igaona Flormovas Mātlis pie Sandra Virsnīša. Atvienot pie Sandra Mihailovska. Zārovs uz trīcis virsu pret kapteniem diezgan lielā ātrumā. Bez piespēlēm. Saklausījumi sekretariātu un atkal ir jau plus 3 lielvārdu pateipi. Rezultāts ar kādu tika uzvarēta cīņas pirmā trešdaļa. Halijons ar vienu roku. Tur lietuvi mēģina uzlauzt lielvārdu aizsardzību. Nesējuši veiksmīgi viņam tas gan... Sanāk. Pieredzējušākais spēlētājs komandā 90. Gadā dzimis 34 apritējis pēc mēneša 17. Martā. Tas arī uzsākoši šo uzbrukumu, bija domāts arī kā uzbrukumu noslēdzējis. Kase vārdu priekšā savī, 1-2 un labi ar augumu nospēlē Stukāns. Pēc tam gan nedaudz pārcenšās Kārlis, vienoteikuma pārkāpums, bet bez 2 minūšu noraidījumu. Pārkāpums Jānis Kase. 23. Sadursmē. Piespēle nav sekmīga, Virsnīts šeit bumbu tālāk uz priekšu. Saistās cīņā par bumbu Dīdzis nēma, taču to neiegūst. Kens Pants met un aizmet garām vārniem. Vēl vien labi epizodi Higauniem. Kens gan nevainagojas precīzi noslēgumu metienu. Vēlreiz Pāns met un Puzuls acīt. Savu aizsardzību Kalijons. Nav jau vārdu nekaut vēsi.
spēlēt no otrā pozīcijā. Sākot aptuveni ar trešdaļas vidu un var sanākt 2-2 pārējais. Tukāns, Neme, Kalions traucē izdarīt piespēlē atpakaļ Kārlim Tukānam. Spēlē tā saukto sieniņu. Pēdējās divas minūtes. Kopiek gārsts Savins. Uzreiz dodās atvainoties pretspēlētājam. Rīko pārkāpumu. Ar maņķustību labi tiek vaļā no Savina. Izdara arī metienu, arī novisnē ar to pusi, bet vārtā pušu sekmīgi nosedz puzuris. Rezultāts nemainās arī pēc šī uzbrukuma. Periodā, nevis vidēji, bet katrā periodā pa vieniem vārtiem. Liela vārdē rezultatīvi ir kritusies uz spēles otrajā nogrieznī, bet Talinai šī stabilitāte jau pilnīgi tagad zināms, ka panākumu neļaus izcienīt. Paliks vienu vārtu šodreiz un vienu arī trešajā periodā, bet mums tādēļ par īsu. Talinai jāatrod veidu, kā būt rezultatīvākiem šodien. Tas ir pēdējā minūte. Tāpēc nesevi šveicinīgs piespēles galvārds izpildījumā. Nāk ar tuvāk saviem vārdiem pieturēt bumbu. Piemes veidot noslēdzošo uzbrukumu. Niks Blumfelds lielā ātrumā. Pirms pāri visam laukumam, bet bumi tiek pazaudēta un Igauņiem ir vēl iespējas kaut ko izveidot, taču arī viņi nesaprotas, nesaprotas viņu līderi, Pāns un Kasa Nurms. 10.7. pirms trešdaļas beigām bumba pie lielā ātrumā pēc komandas Stukāns. Vai kaut ko vēl mēģinās izveidot lielu vārdu? Laikam jā, Neme met. Bet bumbiņu bloķē Uga un līdz ar to otrā trešdaļa noslēgusies. Katra komanda gūsi pa vieniem vārtiem. Sumā līdz ar to tie paši plusa 3, iepšu 5 pret 2 pēc divām trešdaļām. Mums 10 minūšu pārtraukums un tad esam atpakaļ uz cīnes un noslēdzošo periodu. Kas te tik labi smaržo? Eli, vai tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās Inču kalna kupinātas vistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no Elvī. Elvī par savējiem. Atrast labāko playlisti.
Luīze steidzās, lai paspētu redzēt visu. Kaspars devās meklēt labāko ritmu, bet Mārtiņš ar Līgu viss skatāmāko pilsētā. Un kā izrādās, neierastais skan labāk par to, kas austiņās vienmēr malc uz riņķi. Un ja gudri saplāno, visu var pagūt. Kaut reizēm ar nelielu nokavēšanos. Arī labākie ritmi nav tālu jāmeklē. Patiesībā tie mēdz būt deguna galā. Tikai jāatver ausis. Savukārt, ierasto skatu pa laikam ir labi iemainīt pret svaigu perspektīvu uz dzīvi. Piedzīvo neparasto Valmierā. Konto laiki. Un tas principiāli, es tu jau pieminēju, vai ne, ka viņus gribēja gāst tur 13 kārtē, ja tur pēc kārtas viņi tur to titulu izcīnīja pašos sākumos no 92. Gada sākot. Cik tas bija interesanti, cik tas bija, teiksim, tā specifiski, varbūt tur, nezinu, kaut kā īpaši tikāt motivēti, tu jau pieminēji draudi no tribīnēm un tam līdzīgi, vai ne, prēmijas kaut kādas, teiksim, tiek pie, vai kā tas, kā tos laiks atceries? Nu, tas, ja mēs ņemam to pirmo tur 90, kad Metalurgs bija, ja, tur 97. Gads, tur Baltika bija, pēc tam jau Metalurgs, bet tā lēnām viss, tad, nu, tur to skonto, nu, lai tu saprastu, nu, viņiem bija prēmijas tādas, kad, teiksim, tur, es nezinu, nu, tajā laikā, iedomājies, tur tev ir $700 pa spēli, kad tu zini, ka tu vinnēsi, nu, tu brauc uz spēli, un tu zini, ka tu vinnēsi. Un tev viņiem vēl klāt, ja tu viņi 3-0, tad tev liek tur 350 klāt. 7-0, vēl 350 klāt. Tas motivē, vai ne, uzreiz? Un tad iedomājies skonto, kā viņi. Un tad viņi tur bēra pa 6, pa 7 visiem iekšā. Un tā, ka mēs tur spēlējām, tai pirmajā gadā vēl bija Kaļinko, viņiem vajadzēja vēl vienu golu, lai vēl tur 350 dabūtu klāt. Un Kaļinko no 80. Minūtes skrēja pieslēdzās standartiem, stūru sitieniem, vārtsargs. Tad kā tas viss notika. Protams, tad lēnām tas, nu, lēnām sāk izlīdzināties, un tad bija tie 0,6, tur, jā, tur 0,5, tad, nu, tā, lēnām jau 0,3, tad jau kaut kur, pams, mēs jau iestām, jau kaut kur 1,3, jau tur. Kaut kādu nešķirt tur sākās, vai ne? Jā, tad bija jā, kaut kāds, teiksim, neizšķirts jau tur, un pats priekš manīm bija sāpīgākais. Ka tā pirmā uzvara Metalurga bija pret skonto, es nemaz nespēlēju. Man bija laust kāju, un es nemaz nespēlēju, sēdēju tribīnē, un tad tā iekšā bija, jo masēs, tik gāja, tik ilgi gāja tam līdz tam, un, bet es neesmu, it kā jā, komanda man vinnēja, bet es, nu, es neesmu neko iedevis, lai uzvarētu. Mēs Liepājas atceros 1-0, tie bija lieli svētki, un beidzot tas ir izdarīts, un tad jau principā, nu, jau vēl kāds gadiņš, nu, tad sākās jau, nu, skairis, kad, ja mēs tur runājam vēl tur pēc tām un izlasē, nu, Zibrinskis, nu, tad tie skontoji, nu, jābrauc pie tiem, nu, uz Liepāju, tur tagad jau, tur viegli jau, visu, nav, viņi jau saprata, ka, kur brauc, ka tur, nu, tur mums bija komanda, nu, dedzināt visu ārā. Mm-hmm. Ja nevar spēlēt futeni, ir jādedzina visārā, lai viņi te nedomā, ka viņi var vinnēt vienalga kādā veidā, bet nedrīkst zaudēt mājās. Mm-hmm. Tad bija jādedzina viss, tur ienāca puslaikā, dubļos tur spēlē, iedomājās, tur kādam vēl šorti ir tīri. Biks nost parāda, tev ir te viss netīrs, tu vien, kaut pat, kad vien es uztaisīs izklupienu, tu 45 minūtes uz lauku, tu maiņa. Davai, tu cirst visu, lai lido šķembas, viss tur, nu, citu variantu nebija. Mm-hmm. Tā lēnām jau aizgāja, un tad jau, nu, sākās, nu, protams, visu laiku tur druski tur skonto likās augstāk, bet, nu, zināja jau, kad, nu, būs tāda jau sīva cīņa. We'll be right back.
Sirs no Liepājas elvi. Vējš tur tik spēcīgs, ka pat izputis siera caurumus. Tēt, tu zini, ka tas siers ir no Francijas. Tur arī ir Elvi. Tētis un savējie jau zina. Pasaules gardumi satiekas Elvi. Elvi par savējiem. Noslēdzošajā periodā izdosies atrast veidus, kā atspēlēt trīs vārdu deficītu, kuri viņi paši sev radīja pirmajā periodā. Redzēsim. Otrajā periodā katra komanda guva pa vieniem vārtiem. Vispirms gan Tallinas komanda izturēja 4 minūtes skaitliskajā mazākumā, bet tad, kad bija iespējas spēlēt vienādos sastāvos, tad ātri viens vārds izdevās atspēlēt. Precīzi bija Kens Pāns ar Rikušeta palīdzību, bet te mēs redzam, kā tiek gūti pašlaik pēdējie vārti. Tāla piespēle. Kārļa Stugāna izpildījumā pacīnās pa bumbiņu Dīdzesnēme, bet tā Rikušetā no Igauņa atliks pie Sanda Mihailovska. Un Sandim vēl viens precīzs metiens, kas ļauj izlīdzināt rezultātu konkrēti periodā, bet summā tātad plus 3 par labu Lielvārds komandai. Un metiena attiecība 10-6 otrajā periodā par labu Tallinas komandai. Jā, periodu pirmā pusē aizritēja ar diezgan lielu Lielvārds pārsvaru, nu, ko gan var skaidrot arī ar šīm 4 minūtēm skaitliskajā vairākumā. Tad aptuveni no perioda vidus iniciatīva pārgāja Tallinas komandas pusē viņi bija diezgan tuvu tam, lai samazinātu deficītu līdz mīnus viens, taču Raivis Puzuls darbojās vārtos nevainojami, un tad šita tālā piespēle un precīzais metiens atkal nedaudz sašķoba Tallinas cerības uz atspēlēšanos, un pēdējā periodā jāatrod veidu, kā tikt atpakaļ ciņā no rezultāta 2-5. Sākotnēji diezgan interesantu virknējumu laižu laukumā Igauņi kopā ar Kenu Pānu. Laukumā nāk Egerts Unga un Kermo Ue. Unga jau šeit bija, bet Ue vietā līdz šim spēlē Tanels Kasanurms, kuram gan šī spēle nav tā veiksmīgākā vismaz līdz. Šim pirmajos divos periodos nav ko ievērības cienīgi viņam izcelties un nav sanācis. Mazāvums Kaspars aslēņķis, lai izdarītu metienu. Pēc arī noteikti atspēle caur aizsardzību. Mēs paskan šodienas spēlējošais treners Aivis Kusiņš. Neplāno iesaistīties cīņā, kā laukums spēlēs arī trešajā periodā. Pirms mači gan viņš iesildījās. Gan izskrēja pirsto krosiņu. Arī iesildījās laukumā, bet pašlaik nolikta tālāk no spēlētāja. Šodien tātad aizvieto galveno treneru Kaspar Kreiman, kurš ir apslims. Vada spēle, kā treners Aivis Kusiņš.
Blumfelds varmais Niks. Niks arī met, bet blokē viņa raidījuma Igauņi, kur arī mēģina skriet pret uzbrukumu un vārtu pārlikt pēc Tanela Kasenurma metiena. Bet bumba atlec atpakaļ laukumā un precīzs raidījums padodās Oliveram Savī 3-5. Pirmā epizode, kur kaut ko izveido Tanels Kasenurms. Labs viņam metiens padodās gandrīz no laukuma centra. Atlec bumbiņa no vārtu konstrukcijas, neredz to, kur tā paliek Raivis Puzulis. Un Olivers Savī ir veiklākais savāds. Atlēk šo bumbu un triec to vārtos. Jauņi atkal tiek līdz mīnus 2. Oliveram Savī tikai otrā spēle pieteikumā epizodiski. Viņš spēlēja regulārā sezonas pēdējo spēli Valmierā. Un tagad viņš tiek arī pie sava pirmā punkta šajā turnīrā. Tanelam Kasenurmam ir rezultīva piespēle. Viņam tas tātad 25. Punkts turnīrā. Bet nu izstāst vēl līdz Artūram Okruško būs grūti aizsniegties. Un šeit tā saukto mēsliņu. Vārta virzienā palaiž Sandris Virsnītis. Un Sandrim otrais precīzais metiens šodien. Atkal Tallinas Spārta šķietam ieķerās spēlē, bet tad uzreiz ielaiši un atkal ir trīs vārtu spēle. Nu, kaut kas zināmā mērā līdzīgs kā tikko vārtu skuva Igauņi. Kals Kaspars uzmet no laukuma centra. Bumbiņa vārtsargs atcita un pēc tam Sandris Virsnīts ar noisnērto pusi izdara raidījumu vārtu virzienā. Tur vēl pat ceļam uz vārtiem rikošeti un bumba ir vārtu tīklā. Divas minūtes aizritējušas, komandas apmainījušās vārtu kūmiem, bet globāli nekas nav mainījies. Joprojām plus 3 lielvārdei, mīnus 3 Tallinas Spartai. Nu, visnīgi vārtu kūmas ieskatīts Kasparam piespēle, tā kā rikošeti ceļā uz vārtiem šoreiz netiek ņemti vērā. Tas nozīmē, ka Sandris tiek pie sava otrā vārtu kūma. Gan šovakar, šodien, gan šajā turnīrā kopumā un Klavam Kasparam tajā pašā laikā piektais punkts. Viņam visi punkti ar rezultatīvām piespēlēm. Cīmredzot nebija tāda vienreizēja epizoda, kad Kasenurms ir atbīdīts uz otro maiņu. Jo joprojām Kasenurms darbojas otrajā maiņā un pirmajā virknējumā viņa vietā lakumā nāk Kermo Ue. Šajā mirklī tribīnas atstāja kocēnu Rubens florbolisti, kur līdz šim maču vēroja klātienē. Viņi dodās iesildīties. Pajuši piespēl uz Tukānis pilnīmā, bet nav gatavs UE aizskat pakaļ bumbai. Kocēnu Rubenē pulkstens 17.00, otrs pusfināls pret Cēsu Lekringu. Cēsu florbolisti viena daļa. Vismaz pašlaik ir redzam tribīnēs, vēro notikumus laukumā. Gerdo Unga Kalions. Jā, mainās Igauņiem, dzird to, kas par sevi Kalions neatīsta uzbrukumu. Olivers Savī trešo vārtu autors savai komandai. Pieņem partneru piespēli. Mihailovskis iet pēc cepurēm. Pretējā malā cepuras gatavs savākt arī Sandris Virsnītis. Mihailovskis nevišķirās ne par metienu, ne par piespēli. Un beigās dabūt 2 minūšu noraidījumu.
aizturētais sots. Igauņi vārtsargu nomainījuši pret sesto laukumu spēlētāju. Līdz šim gan vairākums kā viena tā otrai komandai bijis gaužām bēdīgs šodien. Lielvāri nav realizējusi nevienu no trijām iespējām un arī Igauņi savu momentu neizmantoja. Un tagad būs vēl viena iespēja. Ir 44 minūtes un 44 sekundes nospēlētas divvārtu autors Sandis Mihailovskis dodās pārdomāt dzīvi uz sodīto spēlētāju soliņu vai Igauņi tiks vēl vienreiz līdz mīnus 2. Abi Ungas, Kāsa Nurms un Pāns laukumā, tā kā piecinieks kādā Tallinas komanda uzsāka spēli un cīnījās pirmos divus periodus. Nav kādu speciālu vairākumu brigādu. Kāsa Nurms ilgi meklē metienu līniju, bet izsako viņam Lielvārds aizsardzību un Tutāns bloķē pretnieku līderu metienu. Guto vārdu ziņā, tagad jau Kenam Pānam par vienu precīzu metienu vairāk. Tagad Pāns paspēja aizsardzībā, nepieļaujot, ka bumba nonāk līdz Tutānam. Vēl pusotru minūtu vairākums Igauņiem. Kāsa Nurms met arī šoreiz bumba kaut kur iestrēkst. Savīts tālu piespēl Tutānām, Lielvārdu dedzina mazākumu sekundes. Tagad tiek pie bumbas Egerts Unga, bet sasteidz viņš viens pret trījiem. Skriena piersienā, līdz ar to loģiski bumbiņi tiek pazaudēt un Lielvārdu atkal var pieturēt bumbu. Padaldēt sekundes nelaikā, gan salūst nūja Armandam Savinam. Viņš kontrolē bumbu līdz brītim, kad vairs nekontrolē savu nūju un līdz ar to arī nevar bumbu vairs pakontrolēt, jo nūjas lāpstiņa paliek uz grīdas. Blumfelds neiziet viņš garām kasem. Pusminūtu vairākums Tallinai piespēl gar vārtiem. Daudz netrūkst, lai Stukāns iemestu savos vārtos, bet Puzuls bumbu fiksē. Vēlreiz Blumfelds. Labi, Blumfelds savēl trīs pretspēlētājs piespēlē. Viņš klāvam Kasparam. Klās meklē vārtu priekšā Tutānu. Pēdējās sekundes Mihailovskis jau gatavs liekt pārlaukumu apmalē. Arī piektais vairākums šajā spēlē bez precīza metiena. Šodien vairākumā komandas ar vārtu gūmiem nespēja izcelties. Vienādos sastāvos arī UE negūst vārtus, bet tiesneši fiksē atspēli vārtsargam. Instinktīvi nospēlēja Fritsons un Puzuls. Tagad par to samaksāra soda izspēle netālu no savu cietokšņa. Tā savu laba piespēle iziet cauri līdz Ungam. Nē, tas bija Stenvers Savī. Bet Puzulu pārspēt neizdodas arī šoreiz. Raivis Puzuls mūsu ekrānos. Vairāk kārt svarīgos brīžos ir nodemonstrējis pārliecinošu sniegumu. Tiekot galā ar saviem tiešajiem pienākumiem. Savīns skaisti grib, bet neizdodās Armandam. Bumba tiesneši rāda, ka būs strīdas izspēle, tik ne, mēs atkarmēr redzam vēl vienreiz, kā Savīns apspēlē tālu no vārtiem izgājušo vārtu vīru, bet neizdodas dabūt bumbiņu vārtu tīkliņā.
Nazārovs piespēle pārāk vāja, pārns pārķer bumbu, bet Nazārovs to ātri atgūst. Polis metiens 7-3. Domājams, ka tas ir arī viss. Igauņi joprojām nespēja gūt vairāk kā vienus vārtus trešdaļā, bet nu viņi nonāk iedzinējos ar mīnus 4. Nazārovs sākotnēji pazaudē bumbu, tad to spēja atgūt piespēli Matīsam un Polis aizmet garām gan Kallionam, gan arī vārtsargam Kurolam un nogādā bumbiņu vārtu tīkliņā. Piektie vārti Matīsam šajā turnīrā, viņam arī trīs rezultīvas piespēles. Nu, tāpat ir Markusam Nazārovam 5+2, 7 punkti un abas piespēles ir nopelnītas tieši šodien cīņā par iekļūšanu lielajā finālā. Blumfelds Tudānam. Es mēģinu vēl tuvāku vārtiem iespēlēt bumbu. Dodās Stenvers savī, tā tiek atņemta. Saskaidrā augstu pacelt 0. Daudz izbrīnīts Rūdis par soģa lēmumu. Respektē to. Garāmā tēmē duē, Kallions pie bumbas. Un ātra saspēle, bet UE aizmirst iemest bumbiņu vārtos. Stūkāns lielā ātrumā rada uzreiz skaitlisko pārsvaru laukumā savai komandai. Mihailovskis caur aizsardzību, Fricons. Nemē prasa bumbu Stūkāns, bet nolasa situāciju igauņu kapteinis Gerdo Unga. Vien līdz spēku izsīkumam un tad vienkārši pagrūž bumbiņu kaut kur partneru virzienā. Neime labi atspēlē virsnītim, Sandrim metiens nesanāk. Gāja pēc trešā vārta gūmu šodien Sandris. Minūtes līdz pamatlaika beigām. Mihailovskis. Jūdās piespēlē Sandis un Olivers Savī. Neveiksmīgi mēģina izlausties starp diviem pretspēlētājiem. Un 2-1 pārēja, bet Stenver Savī piespēli lieliski pārģer Armands Savīts. Gribēja ar fintiņu dabūt bumbu vārtos, bet nošķiro bumbu no Nojas Lāpstiņas. Sākās tā ierastā skriešanās no vieniem vārtiem uz otriem. Katrā spēlē pienāk tāds spēles nogrieznis, kad komandām nedaudz pazūd disciplīna un sākās šī te hauļošana no krasta uz krastu. Caur aizsardzību Savīns. Es nedaudz noslāpēt cīņas tempu un pazaudē bumbu. Blumfelds. Blumfelds met un Kallions bumbas ceļā. Pagaidām neredz īsti veidus, kā
Tallinas Sparta varētu glābt šo cīņu. Žukelis ar diagonāli mēģina sāraut lielvādu pretinieku aizsardzību. Šis ir septītais vārtu gūmas, manuprāt, dzēs pēdējās šaubas par iespējamo maču uzvarētāju. Un Aivis Pusiņš varētu debitēt trenera statusā ar izcīnītu uzvaru. Un komandas ievešana turnīra finālā. Varam diskutēt, varam vīpsnāt par to, cik nopietni komandas uztver šo turnīru, bet Lielvārda būs ierakstījis savu vārdu kā pirmā turnīra, pirmie finālisti. Tūtāns otrā malā Mihailovskis saņem bumbu Sandis, vēl viena ekstra piespēle, bet iedo pa vidu starp Tūtānu un Blumfeldu. Tiek ņemts 30 sekundes pārtraukums un domājams, ka Igauņi jau tagad pāries uz spēli sešatā, mēģinot glābt maču likteni. Zviedrijas Superlīgā šo sezonu ļoti uzskatām ir tas, kad jau no trešdaļas paša sākuma ļoti bieži. Kāda komanda, kas atrodas iedzinējos, ir ceļš atrodas iedzinējos ar lielāku deficītu, tad jau ļoti saulēcīgi maina vārds ar pret sesto laukumu spēlētāju. Šobrīd mums jāspēlē vēl 7,5 minūtes, Igauņiem mīnus 4 uz tablo un esmu diezgan droši, ka jau no šī mirkļa arī ies uz pilnu banku Tallinas Sparta, mainot vārdsargu pret sesto laukuma spēlētāju. Sipsos ekranos Lielvārdas vienību. Sursnīt Sandis Mihailovskis joprojām abi divi tik poķitē ar hat-triku ar iespēju tikt pie trīs vārtiem. Kurvals pagaidām gan tomēr paliek vārtos. Domāju, ka tas drīz tiks. Jā, Kurvals ir jau malā un Tallinieši spēlē 6 spēlētāju sastāvā. Unga, Pāns, Ue, Kalijons, otrs Unga un Kasa Norms. Tā. Sākotnējais pirmais piecinieks plus Ue. Egerts Unga spēlēs ar Kenu Pānu. Spēl pa perimetru, Kents Pāns iet uz metienu, bet aizmet garām tuvajam stūrim. Igauņi gan atgūst ātri bumbiņu. Talions, Pāns. Diagonāli īsti neaiziet, bet tomēr Kastums tiek pie bumbas, tagad gan tā pie Dīdža Nemes. Dīdzis Sandi Mihailovskim, Sandis gūst trešos vārtus, spēlē 8. Pret 3 lielvā lieka vēl vienu traktu punktiņu šai spēlei. Skatītāji gan nav gatavi šodien atradies no cepurēm. Iespējams, ka cepurs ratikam ir līdzi, jo šodien vismaz šajā pusē ziema sāka zaudēt cīņu ar pavasari. Pamatīgi plūdi visapkārt. Izstāst, ka Tallinas Sparta sāka zaudēt cīņu par vietu finālā Latvijas aktuālajiem čempioniem. Vienu minūtu nospēlēja formātā 6-5, labi pieturēja bumbu, bet viens metiens bija Kena Pāna izpildījumā, tas gan lidoja vārtiem secens. Un pēc tam ātri pārēja no aizsardzības uzbrukumā un Sandis Mihailovskis uz savus trešos vārtus cīņā. Un tic, ticam Nemen, saķērs viņš un kreisās kājas potīt. Nosēdies rezervis soliņa tālākajā galā, tikmēr Igauņi vēl vienreiz ņem kurolu nost. Kalu spēlē 6 spēlētāju sastāvā, bet Stukāns tomēr neaizskrien. Viņam pašiem arī nav triecienu maiņu pašlaika laukumā.
kasē. Tenis Stenvers savu izpildinā pusi uztiek pie bumbas. Fricons nemet uzreiz no savas laukuma puses. Nazārovs uz vārtu priekšu un vieni no vieglākajiem vārtiem karjerā. Andrijam Paulovam no aptuveni metra attāluma viens pats pretim tukšiem konkurenta vārtiem. Un bumbiņa tiek raidīta vārtu tīkliņā. Markus Nazārovs nopelna savu trešo piespēli šodien. Andrijam Paulovam bija grūtāk aizmest garām nekā trāpīt šajā epizodē. Andrijs gan šādu iespēju garām nelaišu. Un beigās būs pat diezgan graujošu uzvaru Lielvārdas komandai. Bet, viņi bija pārāk praktiski visu spēli. Varbūt šis te nogrieznis otrā perioda otrajā daļā, kad igauņi mēģināja uzspiest iniciatīvu. Vairāk kontrolēja bumbiņu, bet līdz tādam taustāmam labumam igauņi tik un tā nespēja nonākt. Un jau spēles pēdējās 5 minūtes izvērtīsies vairāk par formalitāšu kārtošanu. Savīns. Jautājums Andris Virsnīts tiks pie savu trešā vārdu gūma. Un vai igauņi gūs vairāk kā vienus vārdus periodā. Kurvals vēl vienreiz dodās malā. Dod vēl vienu iespēju Lielvārdai tik pie 20 par skaidrs šodien. Un vēl vien vārti. Tanelam Kasenurmam tomēr izdodās iemest formātā 6 pret 5. Bet tas lieka veikt tikai kosmētiskas izmaiņas uz rezultātu tablo. Kasenurmam izdodās nopelnīt savu 26. Punktiņu. Līdz Okruško viņam domājams tik un tā neaizsniegties, ar kuram Okruško ir 29. Nu, tiesa, jā, turprāt, ka Kasenurms spēlēs vēl arī rītdien. Visticamākais spēle par trešo vietu. Kasenurms vēl var tomēr pacīnīties par to, lai turnīra noslēgumā, kad tiek pavilta gala svītra visai statistikai, viņš varētu būt šī turnīra visu laiku rezultatīvākais spēlētājs, jo turnīrs tiek aizdīts pirmo reizi. Kurvals vēlreiz dodas malā, Kasenurms vēl vienreiz izdara metienu pa puzuļu vārtiem. Būs soda izspēle tagad. Iestīpa pret Raiļu puzuļu sargāto mūri. Bumiņš Kasenurms atrod, viņš Kenu Pānu. Kens nešķirs par metienu un dod vēl vienu piespēli. Gandrīz ar Rikašetu palīdzību. Bumiņš atrod ceļu vārtos, puzuls met bumbu uz priekšu. Mihailovskijs. Sandrs Virsnīts grib hat-triku, bet Kurvals ir ieņēmis iet atpakaļ vārtos. Pāns tāla piespēle uz Kalionu, bet Kaspars ir aiz diviem Lielvārdas spēlētājiem. Uz ar to bumbiņu nespēja nofiksēt. Kurvals paspēja aizskriet līdz laukuma apmalai. Tā ir 6 spēlētāji, manuprāt, vienu mirkli jau bija laukumā. Tiesneši skaita, bet tikmēr jau igauņi ir nomainījušies atpakaļ. Jo Vārtsars aizskrēja līdz laukuma apmalē, saprata, ka bumiņi Lielvārdai skrēja atpakaļ. Tikmēr laukuma spēlēs jau bija arī spēris abas kājas uz laukumu. Skaisti Savīns izlien starp diviem, tiesneši vēl pacēluši roku. Un divu minūšu pārkāpums pret Armandu Saviņu. Šeit jau epizodes noslēgums, bet lieliski viņš ar mājkustību izlīdz starp diviem pretspēlētājiem. Un līdz ar to vēl viena iespēja patrenēt skaitlisko vairākumu Lielvārdu Fatpēpu komandai, domājot jau par rītdienas lielo finālu. Apsēžās arī Lielvārdas galvenais treners, jeb pienākuma izpildītājs Aivis Kusiņš.
Sagaidot, ka 3,5 minūtes pirms beigām pie plus 5 un pie spēlēšanas skaitliskajā vairākumā. Viņš savu darbiņu šodien būs paveicis godam. Debijas spēlē uzvar nekur neizpaliks. Kaut gan Tallinas Spartai mazākumā pat bīstamāk epizode nekā pirms tam spēlējot skaitliskajā vairākumā. Un tā saka licis celties kājās Aivim Kusiņam. Jūtāns Savīns. Caur aizsardzību. Blumfelds vēlreiz Savīns. Blumfelds met! Kasa norms bumbas ceļā. Tagad noraidījums, kam noraidījums? Es šķiet, ka kādam no igauņiem. Kas tur notika? Nē, vai Armands Savīns dodās uznorēt spēlētāju soliņu? Nu šeit bija tāds uz noteikumu pārkām robežas, bet... Bet tas jūpe un pārkāpums jau tiek fiksēts, jau, ka viss jau ir nomierinājies. Tad Mārtiņš Larinovs saka, ka tomēr Armandam jādodas uznorēt spēlētāju soliņu. Tas nozīmē, ka turpināsim spēli formātā 4, tā pret 4 minūti un 9 sekundes. Igauņu uzreiz maina vārtsargu, tā kā spēlēsim tomēr 5 tā pret 4. Igauņiem vēl viens mazs glābšanās. Salmiņš tiek pamests. Pēc tam arī minūtu Igauņu varēs spēlēt 6 tā pret 4. Šādā formatā var mēs cik grib. Ja samet, tad Salmiņš ārā nenāks. Metiens seko Rikošets vārtu staps un pēc tam Oliveram Savi tiek fiksēt spēli vārtu laukumā. Oliver jau vienreiz guva vārtus, pēc tam, ka bumbiņu no vārtu konstrukcijas trāpī atleca pie viņa, un viņš iemeta vārtos. Tagad bija kaut kas līdzīgs, bet Oliveram tiek fiksēt spēli vārtu laukumā, un šeit uzdāvina Igauņu kapteins iedot bumbiņu lielvārtus kapteinim, lai Niks iemet no dažu centimetru attālumu bumbu tukšos vārtos 10 pret 4. Pavirsumā spēlē Gerdo Unga. Tālins Spartas ir kapteinis, neskatoties dod piespēli, lai gan tur pat tūmā atrodas Niksa Blumfelds. Unga tagad diskutēja ar spēles soģiem. Tur atsiemzo par šo epizodu, kad bija vārtu laukumā, manuprāt, Olivers Savī. Tiens bija par vārtu stabu. Tiesnes rāda, ka pa vārtu konstrukciju trāpīja bumbiņi. Pēc tam, manuprāt, Oliveram Savī tika fiksēta spēle vārtu laukumā. Igauņi patrāsņā nav mierā. Te atkārtumā šī epizode un vēl viens noraidījums Igauņiem. Tur noteikumu pārkāpums tiek fiksēts Oliveram Savī pēc metiena pa vārtu stabu. Olivers gāja ar augumu virsū pretiniekam un tiek fiksēts noteikumu pārkāpums. Gan tiesnes redz, ka bija sitiens pa nūju, un sitiens pa nūju nebija, tur bija drīzāk bloķēšana. Un tagad nevajadzīgi asumi. Nevajadzīgi asumi, 6 vārtu pārsvars, 2 minūtes pirms cīņas beigām. Igauņiem disciplinārais sots soliņam vai trenerim. Šī mača iznākums ir jau izlemts. Tagad tiek ievilkt spēles galotne. Tas nozīmē, ka Igauņiem jāpaliek ar 3 laukuma spēlētājiem. Uz tablo gan ir tikai viens noraidījums palicis. Nevajadzēja 4. Spēlētājiem atgriezties laukumā brīdī, kad notika spēlēšana 4 pret 4.
Nu, sēž divi igauņi uzvaras spēlētāju soliņi. Tagad viss ir sajūts arī sekretariātam, viss ir sagājis. Ausās tagad 24. Nu jā, tagad pareizi 24 sekundes ir savī un vēl 2 minūtes ir komandas sots. Tagad viss ir pareizi, līdz ar to formācija 4. Pret 3. Vairākums ir liela vārda Fatpipe komandai. Lieki nevajadzīgi asumi pie 6 vārdu pārsvaru. Jā, un treners ir aizdzīts prom uz ķertuvēru Tallinas Spartai. Atgriežās viens noraidītais spēlētājs laukumā. Un igauņu viens vārds atgūst. Vēl vienreiz Olivers Savī. Spēlē maz, bet spēlē gan rezultatīvi. Ekati Kutisāra tagad ir pārņēmusi trenera stafeti Tallinas Spartas komandai un viņas vadībā komanda 1-0 uzvar. Ne tas veiksmīgākais metiens Oliveram Savī, bet pareizi sakot, tas pats veiksmīgākais metiens Oliveram Savī. Kā nāksiņš neaizsniedz līdz bumiņai, knapi to skar, bet pārlec pāri bumiņai Raivis Puzuls, tā kā Oliveram divi ļoti veiksmīgi goli. Pirmais pēc tam, kad komandas biedrs trāpīja pa vārtu pārlikni un Olivers lielā ātrumā gāja uz priekšu. Ieņem bumbiņu trāpīja un atrada ceļu vārtos. Un tagad stiepienā līdz bumbiņai viņš aizsniedzās knapi skāra, maiņot lidojumu virzienu bumbiņas trajektorijai. Un Vārtsargs pārleca bumbai pāri. 5-10 un sākās pēdējā minūte šajā spēlē. Pietur bumbu pēc 15 sekundēm varēs atgriezties laukumā Armands Savins. Nīks, Nīks cauri visai aizsardzībai, tomēr Unga viņam liek apstāties. Atgriežas laukumā Armands Savins, lielvārdais skaitliskais vairākums. Bumba gan pie Tallinas vienības, 24 sekundes vēl ko spēlēt. Lai lielvārda vēl maz veidos kādu uzbrukumu. Aziņā vairākums šodien ir bijis neveiksmīgs. Bet tas nav traucējis samest spēlē kopumā 10 vārtus. Tiesnešrāt bumiņi igauņiem. Gan Mihailovskis, gan Egerts Unga rāda, ka Egertam bumiņi trāpīja. Nu, tiesnes paros klētus. Ja jūs tā sakat, lai būtu, bumiņi tiek tādota lielvārdai pēdējās sekundes. Un pirmais pusfināla mačs Latvijas Igaunijas floorball līgā ir noslēdzies lielvārda Fatpipe. Ar rezultātu 10-5 izcīna uzvar pār Tallinas Spartu. Tas nozīmē tikai to, ka par pirmajiem Latvijas Igaunijas apvienotās līgas čempioniem kļūs kāda komanda no Latvijas konkurenti. Pretendenti, pareizi sakot, ir palikuši 3 lielvārda, kuriem jāuzvar vēl viena spēle. Nu, un viņiem rītdien pretī tiksies vai nu Rubena vai Cēslekrings. Šīm komandām vēl šodien mačs pusfinālā. Un tad uzvarētāji ar lielvārdu rītdien tiekās finālā, zaudētāji ar Tallinas Spartu. Sadalīs trešo pozīciju, tikmēr par šī mača labāko spēlētāju lielvārdu Fatpipe komandā. Tiek atzīts Kārlis Stukāns, Tallinas Spartai labākā spēlētāja balva Kenam Pānam. Mēs tātad apsveicam lielvārdu ar iekļūšanu finālā. Taisam nelielu pauzīti un pulkstens 5:00 tiekamies uz otro pusfināla spēli starp Rubeni un Lekringu.
Kas te tik labi smaržo? Eli, vai tas ir tavs jaunas smaržas? Nē, tas ir slavenās Inču kalna kupinātas vistiņas. Ja tētis ir blogeris, nevienmēr ir viegli, bet vienmēr ir kaut kas garšīgs no Elvī. Elvī par savējiem. Atrast labāko playlisti. Luīze steidzās, lai paspētu redzēt visu. Kaspars devās meklēt labāko ritmu, bet Mārtiņš ar Līgu visskatāmāko pilsētā. Un kā izrādās, neierastais skan labāk par to, kas austiņās vienmēr malc uz riņķi. Un ja gudri saplāno, visu var pagūt. Kaut reizēm ar nelielu nokavēšanos. Arī labākie ritmi nav tālu jāmeklē. Patiesībā tie mēdz būt deguna galā. Tikai jāatver ausis. Savukārt, ierasto skatu pa laikam ir labi iemainīt pret svaigu perspektīvu uz dzīvi. Piedzīvo neparasto Valmierā.